Tātad Saeimā jau nākamnedēļ jāšķiras, kurš būs nākamais valsts prezidents. Bet mūsu Zemgales kolēģi šodien devās pie sava novada ļaudīm pilsētā un laukos, lai uzzinātu viņu vērtējumu par visiem četriem partiju izvirzītajiem kandidātiem. Kā sadalās iedzīvotāji balsts tulīt sižetā, bet kopumā aptaujātie ļaudis uzskata, ka valsts prezidentam vairāk jādomā par tautu, jāprot labi runāt, labi jāizskatās un jāpārvalda vairākas valodas. Un jāpiebilst vēl pirms sižeta, ka Zemgalē aptaujāto iedzīvotāju viedoklis par līderiem ir līdzīgs. Tiksim, kādu uzrāda portālu Mana balss LV balsojums. No Zemgales, kas iesaukt par prezidentu šūpuli, nāk visi pirmās neatkarīgās Latvijas prezidenti, un vairumam uzrunāto ir savs viedoklis arī par to, kādam jābūt valsts vadītājam šodien. Nav mums bijis ideālā prezidenta. Vienīgi varbūt 20. Gados kaut kur ir bijis. Prezidentam vajadzētu kaut mazliet vairāk uzmanības pievērst tautai, nevis tikai deputātiem. Un tad viss būs labi. Partiju izvirzītos prezidenta amata kandidātus fotogrāfijās atpazīst gandrīz visi uzrunātie, un ātri izkristalizējās arī tīkamākie. Es pa Bondaru atdotu savu balsi. Vismaz. Kustās. Jā. Tas nekas, visi kustās. Un jūs? Pa Levitu. Kāpēc? Nē, nu, viņš ļoti labi komunicē, labi runā. Šitā Bondaru varētu. Un kāpēc viņš tāds? Nu, zināms, varētu, jā. Šoreiz latviešu un nelatviešu viedoklis ir ļoti līdzīgs, un no 26 aptaujātajiem saskaņas centra izvirzītais kandidāts saņemtu tikai vienu balsi. Ja graždanka Rosija. Es esmu Krievijas pilsoni, tāpēc varbūt priekšroku dotu Daugavpilovam. Par pašreizējo aizsardzības ministru no mūsu uzrunātajiem visbiežāk balsotu tie, kuri par politiku interesējas mazāk. Es pašlaik tā īstenībā iedziļinājos, bet es dzirdēju šī labas atsauksmes par vējoni. Lauku ļaudīm svarīgi, lai uzlabotos viņu dzīves apstākļi, tāpēc biežāk viņi teiktu ne visiem kandidātiem. Pirmzonāriem soli līdz vēlēšanām sola zelta kalnus, pēc vēlēšanām visi pazuduši. Tikai zin savas kabatas piesist un vairāk nekā burtiski nevienu. Vairāk nav? Nē, tikai nē, četri. Šitiem nē. Kāpēc? Nu nav, viņi taču nav, te neviens. Kurš un vai kāds no izvirzītiem kandidātiem kļūs par valsts prezidentu 3. Jūnijā lems Saeimas deputāti Sandra Letāne, Andris Spāns, TV Spektrs.